Bet pārdalot finansējumu starp dažādām valsts iestādēm ir rasti veselības aprūpas nozarei vajadzīgie papildus 140 miljoni eiro. Nauda pārdalīta no ministrijām, valsts iestādēm, arī no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Turklāt, kā stāsta premjers, visiem par šī mērķa sasniegšanu izdevies vienoties negaidīti draudzīgi. Plašāk stāsta Krišs Kairs. No papildus rastā 140 miljonu eiro finansējumu naudu piešķirs gan bērnu zobārstniecībai, gan ģimenes ārstiem, gan pacientu ambulatorijai aprūpei, gan arī virknei citu nepieciešamību. Naudas pārdali ministrijām izdevies veikt solidārkā komandai, norāda premjers. Es atzīšos, ka varbūt pirms diviem mēnešiem es neticēju, ka tiešām visi labprātīgi piedalītos, es iedomājos vien daudz plašāku politisko cīņu. Šādas cīņas nav bijušas. Naudas piešķiršana pasargās veselības aprūpi no sabrukuma, uzskata veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības vadītājs. Taču, ja mēs gribam nozares attīstību, ja mēs gribam būtisku rindu saīsināšanos un pacientu līdzmaksājumu mazināšanos, bet, protams, šai summai bija jābūt šogad kopumā papildus 306 miljoniem. Vislielākā daļa 57 miljonu eiro rasti ministrijām un citām valsts iestādēm pārdalot ietaupījumus. Teju 11 miljonus eiro veselības aprūpē piešķirts kā veselības pakalpojuma apmaksu no aizsardzības resora. Vēl 20 miljonu eiro atrasti budžeta programmā līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Papildu teju 31 miljonu eiro plānots novirzīt sekojot budžeta izpildei un līdzekļu ekonomijai, bet vēl 21,3 miljonus eiro kā apropriācija no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem ārkārtas situācijas novēršanai. Daļa no šiem līdzekļiem plānā jau ierakstīt ar trekniem burtiem, piemēram, finansējumu no ministrijām pārdalītās naudas veselības sektors saņems jau tuvākajā laikā. Savukārt atsevišķas kategorijas šobrīd ierakstīts tikai kā plānotā daļa, ja izpildīsies šā brīža prognozes. Valdības vadītājs gan nomierina. Mazāk par solīto veselības aprūpei piešķirts netiks. Vai tur varētu būt kādas nelielas korekcijas iespējams? Bet es neprognozēju, ka mums būtu mazāk nekā tas, par ko mēs šodien runājam. Par finanšu pārdali veselības sektora nepieciešamību izpildēji valdība varētu lemt jau rīt. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.